Fish out here. Vai jau bija šis sēt tagad. Trešā diena. Trešā diena. Brīviem meklēju izklāju. Dejos, jā? Viņas dejos, es ne. Es rītā, es pastīšu, kā viņam šodien iet. Kā veiksies, jā? Labi. Viņas dejos. Jūs dejosiet, jā? Jā, mēs dejos. Mēs esam īstā. Saklāts ir. Es braukšu kādā ciklā. Tā kā skatīsimies. Varbūt es tagad pēdējā reize esmu vesels. 2 stundas brauciens. Redzēsim. Mēs braucam. Veseli 8. Veseli 8. Un maniem ieskaitot. Un maniem ieskaitot. All the time in the street way. I mean like uphill, downhill, speed bump, tricky. What if I would keep your drive in the street way? Also be in one line. Vienā līnijā. And they keep 10 meters. 10 meters distance to see between you and each quad bike in the front, okay? And the new relationship in the trip, I have to take care of myself. I look all the time in front of me, my eyes in the front. Is it allowed to look behind you so is your friend? Nedrīkst grozīt. Ko tur pārējiem ir? Jā, man ir bail. Jā. Pirmais pamēģini pabraukt, vai nākamais pamēģini pabraukt. Kur es tev? Papīpī, tālāk. Tā. Tā. Nē, viņiem. What is this? No, don't touch. Ah, okay. Vienkārši, es vienkārši nestūrēju, es varēšu daudz vairāk nofilmēt. Skatīties apkārt.
Jā, jā, raksta. Jā. Nu, bet es tagad pabrauk. Drauk, droši. Iedod viņam, lai viņš filmē. Nu, iedod. Tak. Tad filmēs, tad tev jāfilmē. Okay. Jā, tā kad jau. Bet tu pabrauk var bišķi. Kur mēs braucam tagad? Es Viņam bija bailes manī, man nav tiesības, protams. Laikam gaida visus. Ah, es domāju. Apstājās, viņš teica, pagaidīsim pārējos. Nē, tā kā mēs no tā lielā ceļa no... Kad tu pārsēdies. Kad pārsēdies. Kāpēc pārsēdies? Man nāc panika, jā. Viņa... Panika sākās. Man ir baila. Kaut kas saslīdē vai kā? Nē, es domāju, viss apstājās. Kaut kas pazudz, toču kaut kas pazudz. Nē, nē, nē. Piedod, ka es tev pametu. Pamet. Mani pamet. Es pat ko viņš samainīja? Viņu! Es pats tagad beigās esmu. Viena roka filmē.
studenti. Mēs esam šeit. Nu, kā jums cip gāja? Jā, mēs esam baigi tālu. Kaut kur. Mēs esam kaut kur atvest. Kaut kur ir. Es domāju, ka tā būs stabilāk. Naktī baigi labi izskatās. Mēs esam te tā. Mums traivām kā nav konsulti. And from where you live? Yeah. Hotel, happy life. Yeah. I get it that when the fly is standing on the left back, the water for the fly is like a mirror. You see herself back, she's scared, somebody got to eat here. She's scared, she goes. Viņi viņu piesaist. Viņš saka spogulis, kad viņi pielida, viņi nobaidās un lido prams. Būs. Jā, tā būs. Mēs pa ceļu brauksim atpakaļ. Jā. Yeah.
Es iedošu 10 paundus. Vēl 10 paundus vajag? Jā, iedod 10. Iedod 10 atpakaļ, cik mēs bijām. For the drink, only for the drink. Kas tur iekšā ir? Pastāst. Viņi tur dzīvo, tur iekšā ir segas. Ā, tā ir viņa māja, tā ir. Tā ir viņa māja. Sega, ūdeņi, krēslis. Patika, kā visiem patika. Visiem patika. Galvenais, ka pie ruļiem jau vēl pašāk. Sienīgais rokas. Piks tagad sāp, jā. Mārķim bija vairāk. Pagaid. Nu? Nu jau pietiks pilni. Labi, pietiks arī. Šis ir autobus. Šis ir autobus, Eģipta autobus. Mēs pa brīvu tikā braucām. Bet bija gan izskārt. Ziet vidī? Kustās viss. Ziet viss kustās. Vispār viņš samazinās arī augstumā. Viņš staigā. Video. Pēc video. Tas mūsu autobus. Pat braucām. Te patās galvā. Tas ir daļa. Я потом жду. Обязательно. Чири! Да. Падишь, Каспер. Да, viņi aizgāja uz kurieni. Viņi te patās pret te ir. Jā, Čīri, tu nepazaudēj mani. Rādi. A viņi kļūk raizot jau pats. Viņiem ir kaut kādas savas iestrādes. Lai ir, pastaigāsim. Viņi liela tas viss, šis pasākums pabija. Pilsēta? Jā. Nu, apmēram tikai saukrasti. Jau, redzi? Ā, skaidri jānoiet. Vienkārši jānoiet, vienkārši un viss. Tas jau būs liels darbs. Nu, malveči, cilvēki, tas ir labi. Jā, vajag. Apsalu, kas tam vajag? Nu, kas tu citi darīši?